Re, viss ēters ir te! Šodien ir 1. decembris, un 1. decembris ir pasaules AIDS diena, kad tiek aktualizēta ar HIV un AIDS saistīti jautājumi. Tādējādi tiek veicināta informētība un izpratne, mazināta aizspriedumu un diskriminācija pret HIV un AIDS skarto sabiedrības daļu. Latvijā joprojām 80% iedzīvotāji uzskata, ka HIV uz viņiem neatiec, un ka viņi nevarētu inficēties ar HIV. Tā rāda nu pat veiktais kādējas aptaujumi. Taču ārsts saka ko citu. Un uz sarunu šorīt mums pievienojas Latvijas infektoloģijas centra, infektoloģijas poliklīnikas vadītāja Inga Ažiņa. Labrīt. Labrīt. Jā, mēs no paziņās arī vēstījām, ka ANO dati liecina, ka 38,5 miljoni HIV inficēto pasaulē, tie patiesie dati varētu būt pat 82 miljoni. Kāda ir aina Latvijā? Nu, tur arī, protams, varētu būt tāda oficiālāka statistika, un tad tomēr tā aizberg neredzamā daļa. Nu jā, kopā skaits Latvijā ir 8000 HIV inficēto pacientu. Tas ir oficiāla skaita, kā mēs runājam par statistiku, tas ir statistiski dati, tas ir viens. Un mēs redzam varbūt arī tendenci un pēdējo 3 gadu laika, tas ir tieši pandēmijas laika, skaitļu samazināšanu jaunatklāto gadījumu skaita. Jo iepriekšējos gadus mēs redzam stabilu tendenci ap 300-350 gadījumu katru gadu. Tagad mēs to redzam kā zem 200. Un vien, varbūt no vienas puses tas varētu mūs priecēt, jā, bet pat cik... Nu, mums neesam tik tādi optimistiski šajā jomā, jo, protams, pandēmija varēja ietekmēt. Mēs varāk ne tikai infektologi, bet citu ārsti, citas specialitātes ārsti arī noteikti, arī man piekrītīs, ka mēs vairāk redzam tagad ielaistu gadiem ne tikai kardiologi, onkologi, varbūt jom grēmošanas sistēmām, bet arī HIV jomā. Un es, ar to mēs no, tur tuvākā nākotnē vēl nu, saskarsimies. Tas nozīmē, ka cilvēki vienkārši nav veikuši analīzes un ļoti iespējams nemaz nezinu un nenojauši, ka ir inficēti. Jā, laiks skrien un mēs varbūt arī piemirsim to pirmo vilni, to mūsu varbūt arī bāžas sabiedrības arī pāniku tādu, ja, kā neziņa. Jo tikai neziņa mums rāda tādu neadekvātas varbūt rīcības un pamazam, kā mēs arī saprotam, kā Covid, kā viņš var attīstīties tas scenārijs, ja, mūsu zināšanas kļuva ļoti pamatīgas, ja, un tad arī, protams, mēs arī rīkojamies. Bet es gribu uzsvert, ka neviena brīdi varbūt arī Latvijas infektoloģijas centra poliklinikas vārti nebija ciet. Ja, pacienti turpināja saņemt palīdzību un arī ne tikai HIV joma, bet arī C hepatīta joma un pārējais infekcijas slimības. Un tāpēc arī šeit ļoti svarīgi, protams, tas arī aprūpas pieejamība pacientiem. Ja, tā kā nav bāžas par to, kā iestādi apmeklēt varētu būt kaut kāds cits. Bet, nu, lai tik līdz aprūpē, vispirms ir jāsaprot, ka cilvēks ir inficējies, un HIV ir ārkārtīgi klusa slimība, kas daudz gadu garumā var noritēt vispār bez īstību kādām pazīmēm. Vienīgais veids, kā to noteikti, ir testi. Mēs zinām, Covid paštesti mājās ļoti plaši izmantoti, vai arī ir pieejami tagad tādi HIV paštesti? Redziet, mēs redzam tādu tendenci, ka mēs strādājam pašlaik ar sekām, ja, bet profilaktisks pasakumi ļoti izdevīgi varbūt arī pašam cilvēkam un, protams, arī valstī. Un, kā jūs jau minējat, HIV ir klusa slimība, tiešām inficēšana notiek, bet simptomātika ļoti minimāla un arī līdz 10 gadiem nav nekādu simptomu. Cilvēki turpina izplatīt slimību, tāpēc tā arī pasauli izplatās šī slimība tāda veida. Un tikai testēšana varētu būt. Un mūs ir šogad arī tāds, nu, varbūt pateikt, tiešām brīnums notika, kā arī paštesti parādījies aptiekas tikla, pašlaik ir interneta. Tas ir tiešām tik nesen tas pasakums. Un es domāju, uz Covid fona, kad cilvēki piekrīt testēties un arī prot to darīt, es domāju, kā arī šī testēšana varētu aiziet. Es aicinu to darīt, ja, protams, varbūt tagad pašlaik cena nav tik arī draudzīga, bet tas ir laika jautājums, es domāju. Tikpat vienkārši lietājam kā Covid paštesti? Jā, bet tas ir asins tests. Jā, tā kā nav kā Covid tests, mēs taisījām iztrips, jā, no nazofaringālas zonas, bet tagad ir tikai asins, kā varbūt cukurdiabetes slimnieki, kas arī saskarās ar testēšanu cukuru līmeni. Kāda ir situācija ar HIV ārstēšanas iespējām mūsu valstī? Ārstēšanas ir pilnīgi tāda pati līmenī kā visa Eiropa, jā, pilnīgi kritēriji mums arī ļoti plaši. Mēs tikai notestējam, mēs uzreiz piedāvājam ārstēšanu un tas ir tikai 3-5-7 dienu laika tas notiek. Tikai pacientiem jāizdomājas, jānotest un tā diagnoze jāapstiprina tikai viens. Un noteikti jāatgādina, ka ar HIV inficējas ne jau tikai tās tradicionāli zināmās riska grupas. Inficējas arī cilvēki, kuri nu, pēc visiem tiem parametriem tradicionālās riska grupās neietilptu.
Tieši tā, jums ir pilnīgi taisnība, un kad pats varbūt jautājums ir tad, kad tas izskatās, tas pacients. Tiešām mums arī gribas nocitēt manu kolēgi, teiktu, ja paskatāmies spoguli. Tas ir tā, gan dzimuma ziņa, gan vecuma grupas, jā, tā kā absolūti nav nekādu tādu speciālu kritēriju. Jā, tā kā, un es aicinu testēties, varbūt, ko mēs darīsim kā ārsti, cīnīsimies par to, kā varbūt ievest tādu rutīnu testēšanu igadē. Jā, kā HIV testi. Starp citu, nesen arī ziņās dzirdēju par to, ka Lielbritānijā seksuāli transmisīvas saslimšanas pēdējos gados ļoti strauji pieauguši tieši gados vecāku cilvēku aprindās, jo grūtniecības risks sievietēm vairs nav, un tad šķiet, ka, nu, ko tad tur vairs izsargāties? Vai Latvijā arī kaut kas līdzīgs ir HIV ziņā? Protams, mēs arī redzam to tendenci, varbūt arī tas ne simtiem, ne tūkstošiem, jā, bet arī par to arī aizdomājamies. Un arī aicinu arī mūsu kolēgus, arī citu specialitāšu, protams, arī neskatīties uz vecuma grupu, jo seksuālās attiecības turpinās līdz laikam mūža beigām. Un tāpēc arī šīs veids, arī vēl pa lielām arī transmisijas ceļš ir nu, pamat Latvijā tagad pašlaik. Jā. Narkotika lietošana, protams, arī tās testi nu, notiek, bet seksuālā ceļa tas ir vairāk. Un kā jūs teicāt, jāpaskatās spoglē, jo HIV var attiekties uz jebkuru no mums, un mums arī jābūt informētiem par to, kas ir šī saslimšana un kā tu to arī ārstēt. Sarunas noslēgumā pavisam īsi pirms kāda laika tika runāts par vakcīnu pret HIV, par to, ka notiek šobrīd arī izmēģinājumi dažādi, vai ir kāda plašāka informācija? Diemžēl nav, bet tas ir tiešām vienīgais veids, ko cilvēki ir vienmēr jautā, kā pārtraukt to transmisiju, profilaktisko vakcīnu. Mēs visi gaidām, es domāju, kā ārsti, gan arī pacienti. Ko, paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies liels. Paldies. Sasakām sarunas dalībniecei Latvijas infektoloģijas centra infektoloģijas poliklinikas vadītāja Ingai Ažiņai. 1. Decembris pasaules AIDS.